Labrīt, labrīt. Labrīt, Gusti, tu kā zinādams par to, ko es vēlos stāstīt, jo gribēju pieminēt, ka šajā nedēļas nogalē mēs pāriesim uz ziemas laiku, bet līdz šim dabā nekas īsti neliecina par to, ka mēs varētu tuvoties ziemai raksturīgiem laikapstākļiem. Piemēram, 2016. Gadā Alūksnē šajā datumā bija uzsnigusi 8 centimetrus bieza sniega kārta, un arī 2017. Gadā šis bija datums, kad tika sagaidīts pirmais sniegs. Nu, pagaidām prognozēs sniegs vēl nav bijis, bet varu pačukstēt, ka izskatās, ka nākamās nedēļas izskiņā varētu nokrist pa kādai slapjai sniega pārslai. Nu, protams, prognozes vēl 10 reizes var mainīties, bet nu, laikus vajadzētu domāt par ziemas riepu nomaiņu, un kā jau arī minēja, tad kļūst arvien tumšākus, un 6. Augustā sākās solārais rudens, tas ilgs līdz 5. Novembrim. Pēc 5. Novembra sāksies solārā ziema, jeb gada tumšākais ceturksnis, un kā jau arī vēl citu rītu runājām, tad kopš vasaras saulgriežiem dienas garums ir sarucis par vairāk nekā 8 stundām, un diena kļūs vēl par aptuveni 3 stundām īsāka. Vēl ir kur tumsēt mums. Vēl ir kur tumsēt, jā. Nu, un šeit tad arī vēl tā par citiem rudeņiem. Kā zinām, tad meteoroloģiskais rudens sākās 28. Septembrī, bet nu, vēl aizvien laikapstākļi mūs lutina ar patīkami rudenīgu laiku, jo ir silts. Un arī šajā rītā gaisa temperatūra daudzviet Latvijā ir ap plus 10 grādiem, mākoņu debesīs gan ir daudz, bet dienas gaitā debesis brīžiem skaidrosies un uzspīdēs arī saule. Pavisam sīkus, īslaicīgus nokrišņus sagaidīsim tikai dažviet Latvijas austrumos. Gaisa temperatūra Latvijā šodien sasniegs plus 10, plus 14 grādus, Rīgā gaisa iesils līdz plus 10, plus 12 grādiem. Arī Rīgā šī diena aizritēs bez lietus un dienas otrajā pusē starp mākoņiem uzspīdēs saule. Brīvdienās tomēr sagaidīsim lietu, tas gan būs īslaicīgs un visticamāk brīvdienu plāniem pārāk nekaitēs. Gaisa temperatūra naktī uz sestdienu būs 2 plus 8 grādi, šī būs vēsākā nakti šajā nedēļā. Dienā plus 7 plus 12 grādi, daudzviet gaidāms īslaicīgs lietus. Un arī svētdiena naktī diezgan vēsa, bet dienā plus 9 plus 13 grādi.